Paskaties, ko tu izdarīji! Es domāju, ka stiprākā puse man ir gribas spēks. Gribas spēks. Vienmēr gribēju visur, ne tikai basketbolā, vinēt. Nekad es tā nepatīk uzspēlēt tā kaut kā. Vienmēr vajag vinēt. Spēcīgākais droši vien ir bijis tas, ka es esmu spējis mainīties spēlē līdzi, mainīties savām fiziskajām iespējām līdzi, ka es esmu bijis no centra spēlētāja līdz snaiperim un pēc tam atkal par spēku uzbrucēju. Un esmu spēlējis ļoti daudz vietās savā salīdzinoši īstajā basketbola karjerā, gan profesionāli, gan jaunatnes līmenī. Esmu spēlējis 1 gadu Amerikā, kas, protams, pieredzē deva neatsveramu devumu. Teiksim, par kaut kādām stiprām pusēm, vienmēr labi spēlēja aizsardzībā, vienmēr varēja sekt pa visu laukumu. Teiksim, es domāju, ar to es arī varēja teiksim, spēlēt vispār. Tas arī īstenībā tas, kas man arī pašam patīk, tas, ko patīk darīt. Izēju tīru uz aizsardzību. Man nav metienu varbūt, bet ar aizsardzību likt pretiniekam kļūdīties, atņemt viņam bumbu un vienkārši spēlēt tā, ka katra epizode var izšķirt spēles gala rezultātu. Man stiprākās puses droši vien ir cīņas spērs. Tas, ka es neesmu ļoti tehnisks spēlētājs, es vairāk cīnos pēc atlēcošām bumbām, tā melnā darba darītājs. Driblēt labāk nesāk vispār, savādāk būs uzreiz kļūdas. Es uzskatu tomēr, ka man ir vairāk prātā tās zināšanas, saprotu to basketbolu. Es domāju, tehniskās iemaņas arī ir pietiekami labā līmenī. Teiksim, uz ko es arī varu vairāk spēlēt, tā kā gudrāk izspēlēt tās pozīcijas tā tālāk. Jā, un laikam aizsardzībā arī nevarētu teikt, ka es būtu baigi švaks. Es neesmu tāds, kurš baigi daudz varbūt piespēles atdod. Man patīk mēs bumbu grozā. Tad ja es esmu pietiekami labs un spēju arī iemest bumbu grozā tajā līmenī, kur spēlēju, tad principā es esmu noderīgs. Ja es vairs neesmu tik labs kā pārējie vai labāks pa viņiem, tad man ir grūti. Ņemot vērā, ka kaut kāds spēks ir sakrāts pa gadiem, tad droši vien caurgājiens un tā virzība uz to grozu. Droši vien tāda sportiska nekaunība, kura nekad nav trūkusi un varbūt pat dažreiz bijusi pārāk liela. Man liekas, mans spēcīgāk būs tālmetiens. Būs savu cīņu pie groziem. Kā basketbolistam es uzskatu, manas spēcīgās puses ir aizsardzība un metiens izšķirošos brīžos. Leciens bija tagad ar laiku. Bišķiņas mazāk trenējos, tāpēc bišķi svars nācis klāt. Un leciens vairs nav tik labs. Varu iemest no tālās distances un varu aiziet cauri. Es pirmkārt esmu atletisks spēlētājs. Es varu cīnīties pa atliekšām bumbām.
esmu teiksim, ļoti agresīvs un ar ļoti labu cīņas sparu. Teiksim, nepadodos, ja es redzu, ka tā bumba kaut vai saglāb pa 1%, es mēģināšu viņu izglābt. Iespējams, neizdosies un iekritīšu banerīšos, bet es mēģināšu to darīt. Un noteikti arī man ir ļoti labs caurgājiens. Sautu dažkārt sevi pa melno zirdziņu, varbūt, kurš var tā kā izšaut jebkurā laikā, jebkurā momentā. Jā, manuprāt, aizsardzība, kas ir tā manā viena no stiprajām pusēm, atlētiskums un jā, tiešām cīņas spars, visam tam pāri cīņas spars. Grūti spriest. Viens no maniem, kā es uzskatu, galvenajiem ieročiem ir metiens. Tas ir metiens aiz 3 punktu līnijas. Protams, tad sāsināts varbūt caurgājiens, kas ir mazāk epizodiski, bet notiek. Un kāda laba piespēle. Man streetbolā stiprās puses noteikti ir, ja man pretī ir man auguma spēlētājs, tad es viņu varu pamanīt, apspēlēt. Ja man nenāk klāts, var ielikt trojku sejā. Tādā ziņā var būt labi, kad streetbolā īsti tādu kārtīgu centru nemaz nevajag. Tādēļ varbūt es biju atbilstošs casting komandai. Es ļoti labi metu trīnīšus, man tā liekas, jo manis principā būtu jāsadz garajam, un es, lai arī 2,01 m, kaut kur 2,02 tajā starpībā, gribētu teikt, ka es labi žarīju. Un tā ar kaut kādu pirmo solīti vēl var tikt garām. Principā man laik kā spēlētāji bieži vien sekt pretējās komandas uzbrukuma līderis mazliet netīra, mazliet policists stilā. Teiksim, tur LU bija Pūts tajā laikā spēlēja, vai Turības Ieramano pielika klāt, teiksim, dabūs tās 3 piezīmes, bet to pirmo ceturdaļu nokrampēja tā, kad viņš neiet garām un negrib līst. Viens no bijušajiem komandas biedriem, Lībietis Jānis, nāca ar tādu ideju, kad lai nevarētu, teiksim, atbalstīt, viņš, teiksim, komplektēto komandu, palīdzētu atrast spēlētājs, jo nevarētu atbalstīt, teiksim, finansiāli, jo tajā laikā vēl bija Adidas streetballs, un tad bija posmi pa visu Latviju. Rīgā bija 1 vai 2 posmi, 3 pavasar, pārējie viss bija ārpusē, un līdz ar to tur bija izdevuma mašīnas, benzīns un tā tālāk. Manuprāt, tas bija pēdējais gads, kad šis streetballs arī pastāvēja. Viņš saucās G-Money Streetball, un viņš skaidījās arī Latvijas Republikas čempionāts jau basketbolā. Tad kaut kā mēs tikāmies, un viņš gribēja zināt, kas spēlēs. Un es viņu tā kā nedaudz no citas puses jau pazinu, tur no laukiem, tur blakus ciematā dzīvoju, un akadēmijā es viņu arī zināju. Tā kā bija arī savējie cilvēki, teiksim, ko atbalsta, un tā pašā laikā viņi jau var uzvarēt. Man likās, teiksim, ideāli. Jā, šit var parādīt. Šitā, kā saka, mēs pirmie sākām, tā Baltika Casting Agency spēlēt, tāda pirmo celmalaužu maika ir. Tas bija laikam jau, kad es biju beidzis savus pusprofesionālās gaitas basketbolā, kādos gados 21, 20, kopā ar, ja nemaldos, Ediju Neilandu un MJ un vēl kaut ko. Bija cilvēki, kas mainījās, bet es, Edijs Neilands un Jānis Lībijs, te bija tie, kas mēs, principā, manuprāt, bijām gan uz katru posmu. Bet es atceros, kad es pirmo reizi vispār ieraudzīju Baltika Casting Agency, man likās, fuck, kas tie tādi pa gaļiem ir. Mēs pat no paša sākuma diezgan stabili sākām minēt visas posmas un kaut kā tā iegājās. Pašām tā apetīte radās, teiksim, redzot, ka to manu kompānijas vārdu, teiksim, nes, jo tad tika taisītie video apskati, ko laida LTV7, Adidas streetball tur pirmdienās vakaros. Tad mums tā sīvākā cīkstēšanās tajā saucamajā VIP vai elites līgā, es nezinu, kā viņi saucās, tā skaidījās pati. Tajā mēs cīkstējāmies ar Jūrmals Fēniks, kur arī brauc uz katru posmu, kuriem bija nopietnas sastāvs, kuri tieši tāpat kā mēs gāja tikai uz maksimumu uz pirmo vietu. Tajā streetbola laikā bija tādas īstenībā leģendārās komandas, kur spēlēja Edgars Teters kopā ar savu brigādi, un bija Jūrmals Fēniks, vēl atpakaļ ar Pogiņu un Kiviču. Tā kā tur bija īstenībā daudz komandas, kuras bija tādas tie paši Buki, Graudiņi, Rudzīši, Gabrāni. Es nekad neesmu spēlējis streetbolā ar kaut kādām, nezinu, zvaigznēm, izlases džekiem kaut kādiem. Vienmēr spēlēju ar tādiem, kas tā kā esot, grib vinēt uz gribas spēku tādu. Kaut kā uz to gribas spēku mums izdevās viss, un diezgan veiksmīgi arī to sezonu novinējām. Pazuda sponsori meklēja jaunus, un tobrīd Elvis izrādīja
kaut kādu mazu interesi par to, varbūt, ka viņš varētu būt šis sponsors un atbalsts. Un man uz to brīdi, pat godīgi sakot, man bija vienalga, kas man dod to naudu, jo es gribēju spēlēt basketbolu. Mēs jau Nauri jau no, nezinu, 10 gadus, 8-10 gadus jau streetbolā kopā spēlējām. Pirms tam bija citi atbalstītāji, bet, kā bija BCA, tā mēs arī spēlējām. Raits Liepa, Mārtiņš Liepa, Valds Dambergs un es. Mūsu četrot, mēs bijām kaut kā jau saspēlējušies, viens pie otru pieraduši. Sākumā bija viens pēc otru. Katru ceturtdienu bija ar uzvaru mājās, visi priecīgi. Ja bija 2., 3. vieta, tad jau priekšām tāda nepadarīja darba sajūta. Un atkal pienākusi kārta jūs iepazīstināt ar Gato Games komandām un personībām. Šoreiz ar vienu no sīkstākajām – Baltic Casting Agency, Nauris Liepiņš, cilvēks iela, tetovējumu karalis un labsirdīgs cilvēks. Valds Dambergs, bijušais VEF sporta skolas pārstāvis, atlētisks spēlētājs, melnā darba darītājs. Raitis Liepa, komandas jaunā avs, spēlētājs ar labu caurgājienu. Mārtiņš Liepa, Raita vecākais brālis, piemīt elastīgas dribla kustības, pēc kurām seko precīzi metieni. Grīziņā ir pacelts Baltic Casting Agency karoks vairākas reizes, par ko liecina arī šitie grozi šeit. Man vispilgtāk atmiņā ir palicis tas, ka bija tajā pašā pirmajā sezonā bija tas starptautiskais turnīrs, kad bija no Krievijas spēlētāji, no Igaunijas, no Lietuvas. No Krievijas bija it kā čempioni, ar kuriem mēs arī beigās finālā spēlējām, ja nemaldos arī vinējām. Noteikti jau, ka spilgtākie momenti ir tās spēles, kad ir punkts punktā. Un pavisam noteikti ir fināli. Jā, tieši tā, ir 1. oktobrs, un mēs atrodamies pie Rīgas sporta manēžas, kur notiek Gato Basket superfināls. In 2011. gadā mēs atkal spēlējām tāpat tajā pašā sastāvā. Protams, ik pa brīdi mums parādījās kāds jauns spēlētājs, jo mēs kļūstam vecāki, parādās jauni pienākumi. Un līdz ar to kāds krita kādreiz ārā un viņa vietu ieņēma kāds cits. Gato basketā arī tika izcīnīta ceļzīme uz Prāgu. Uz to es atkal neaizbraucu, jo atkal bērniem nometnes vasarā jāstrādā, jāpilnveidojas un tā tālāk. Un tā joprojām. Gato basketa ceļzīme uz Prāgu izcīnā Baltic Casting Agency. Nu, Džeka, apsveic. Kādas emocijas? Lieliski, paldies. Lieliski. Jā, ļoti labi. Kā jūties? Ļoti labi. Nu, pretī bija ļoti nopietna komanda kājas. Kas bija panākuma atslēga? Beidzot bija jāvinē. Man gan pašam tieši šajā reizē uz Prāgas turnīru nesanāca aizbraukt. No sastāva, kas izcīnīja šo ceļzīmi, Džeki daudz nevarēja tikt. Parādījās kaut kāda brīva vieta, un Raimunds Elbakens tieši piedāvāja, varbūt jūs mani paņemsiet savā sastāvā, nu attiecīgi es tur varētu padankot, un tā teiksim. Un ļoti veiksmīgs turnīrs ar to, kad sanāca paņemt vienkārši ar raksturu, kad gan Naurīts, gan Dārgais, gan es, un tad, kas bija 4. Bija tā, kad nevarēja laikam kāds tikti, un tad caur Raimundu Elbakenu man piedāvāja pie viņiem uzspēlēt Čehijas posmā. Jā, Edgars Krūmiņš, un tajā braucienā arī es ļoti tuvu apzinos tieši ar Nauri. Nu, BCA sastāvā viennozīmīgi Prāga Open pirmā vieta, tas ir starptautisks turnīrs, un to nevar neatzīmēt. Aizbraucām uz šo turnīru un uzvarējām. Un tas bija tieši tas atslēgas brauciens, tā Prāga.
kad bija fantastisks gan tas tusiņš, tāds komandas gars un tā cīņa, kad tie bija pēc pirmiem 3 gadiem, kad bija pagājis jau Getiņš, un tad pagājušā gadā mēs aizbraucām, un tur redzēt to raksturu, to jaudu, kas ir uzkačāta pa tām ceturtdienām, un jā, tā kā tas bija tas laikam spilgtākais moments. Un tad pēc tam arī attiecīgi pēc šīs uzvaras bijām arī Maskava Open turnīrā. Maskava Open, tas, ka mēs tur aizbraucām jau kā BCA komanda. Bija es, Rolands Brenčs, Nauris Liepiņš un Mārtiņš Liepa. Tāds bija sastāvs. Veicās, bija uzvaras, bija zaudējumi, bet pie medaļām netikām. Kaut gan, ja tā paņem, tas bija, mēs pirmo reizi bijām šajā turnīrā. Arī sastāvs bija nedaudz pamainījies. Teiksim, bija 2 no BCA pamats sastāva un bijām es un Rolands Brenčs. Maskava Open tikt astotniekā, es domāju, ka arī jebkurai komandai nebūtu tik vienkārši. No grupas ārā tikām, bet pirmajā kārtā atdūrāmies pret spēcīgiem lietuviešiem, kas arī pēc gada uzvarēja šo turnīru. Lielās pārmaiņas vispār komandu skāra principā ar brīdis, kad Jevgeņijs, kas uzškins, pateica, Džeki, jūs vairs nespēlēsiet streetbolu un viss. Un tad, principā, man izkrita no komandas lielākā daļa, Mārtiņš kā treneris, Raitis un Valds kā spēlētāji. Un principā, nācās komandu veidot no jauna. Es pat īstenībā nevarētu tev pateikt, kā vispār viss iesākās. Man liekas, ka tieši tavs brālis Nauris, es nezinu, gadus 2, 3 varbūt atpakaļ, uz kaut kādu vienu posmu pasauc, tad mēs nospēlējam kaut kā kopā. Pēc tam, protams, savu darba dēļ un aizņemtības vasarā nometis vispārējais, tad regulārais, protams, tur paspēlēt nevarēja, bet līdz ko viņiem vajadzēja kādu aizpildīt robu, tad viņš man uzvani, uzprasīja, vai es tieku vai netieku, un tad es arī tur kaut kāds posms pie jums nospēlēju. Tad nāca klāt daudz, tad nāca Nikolais Mazurs klāt, tad nāca Edvards Čikurts, tad nāca Mārtiņš Vīņauts, tad Mārtis Liepiņš, tātad brālis, nāca klāt. Un rezultāts īstenībā nemaz nav tik slikts, teiksim, tā ķīmija, kas mums bija izveidojusies, ka man Raitim, Mārtiņam un Valtam, viņi bija ļoti labi, bet izrādās, ka, var spēlēt ar citiem spēlētājiem, varbūt, ja ne labāk, tad savādāk, respektīvi es pats arī jūtos daudz brīvāk un atraisījos, ko man ir teikuši vairāki. Protams, nākamais moments jau bija fināls. Jo es nemaldos, mēs tikām kā 15. 16. iekšā tajā, vai ne? Kā saukās kā underdog, jā. Un tad arī bija visi likmes, teiksim, kas spēlēs finālā. Vai pirmā 4 komandas, vai zemāk, un bija 50-50, kad finālā spēlēs viena no 4 un tad kāds underdogs, un tie bijām mēs. Tas arī, ņemot vērā to, cik liela bija cena tam turnīram, cik liela bija balva, izsist tādas komandas kā Enerģija un Berlīts toreiz, kur spēlēja arī ļoti labi spēlētāji LBL. Tas ir sasniegums priekš manīm, tas ir sasniegums. Bet varbūt mazliet negaidot, no mums varbūt negaidīja, ka mēs tiksim tik tālu, bet tiešām mēs kapājāmies, nenolaidām galvas, tiešām atdevām visus savus spēkus. Jā, finālā varbūt mazliet pietrūka, bet prieks par to pašu. Prieks, ka mums tiešām izvērtās tik lieliska saspēle, izvērtās tik lielisks komandas darbs. Jā, un beigās arī rezultāts neizpalika. Es vienu posmu pirms tam potīti samežģīju. Vīņauts, jā.
nebūtu viņauts, tad mēs būtu braukuši uz Ameriku. Protams, kā arī daļai manai komandai man bija žēl, kad beigās nedaudz pietrūka tur tie spēki un varbūt veiksmes, un tas fināls netika uzvarēts, bet jebkurā gadījumā bija lepnums un liels prieks, ka BCA varēja arī tik tālu aizcīnīties. Bija principā pussoli no lielās uzvaras braucienu uz Ņujorku. Neviens neņēma pa pilnu īsti, ka tur nekas nebūs, tur netiks, jo tur katrā komandā pa vienam milzim vismaz ir, un arī tīri uz to ciņas par uz to neatlaidību, uz to, visas lielās spēcīgās komandas tika noēstas nost, un finālā tīri uz to cīņas par, kā visu laiku spēlēt, tad pietrūka resursu un spēku, un tad uz to, arī zaudēja. Bet tas, ka tu redzi, ka principā tur no 16. vietas aizēja līdz finālām tīri uz to gribas spēku, tad tas ir, baigi super. Bišķi nepaveicās finālā, pietrūka spēka, tā. Neiekrita tie metieni, kā vajadzēja iekrist, un līdz ar to otrā vieta, bet es domāju, ka tas nav slikts rezultāts, un mēs aizbrauksim arī uz Ameriku noteikti. Jā, šiem čaļiem tiešām prieks kopā kapāt, iet laukumā, jo zini, ka viņi nekad nenolaidīs galvas, viņi vienmēr kapās, vienmēr arī tevi atbalstīs, uzmundrinās, un arī varbūt dažkārt cik grūti iet, viņi nekad nepadosies. Vai nu par laimi, vai nu diemžēl, bet ir tāds respekts bišķiņ. Gan no visādiem jauniem spēlētājiem, gan arī no tiem pašiem veciem. Es, protams, agrākos gadus nespēlēju, bet es zinu, ka pret Baltic Casting Agency vienmēr ir tie veči, atnāk krampīt, tur būs cīniņš. Neatdos tāpatās neko. Ai, kapiņš, tas kārtīgs kapiņš. Vienmēr prieks aiziet. Mēs arī pret komandām, kas atnāk kaut kādi džeki, kas tur izlasē spēlē vai, kārtīgi basketbolisti. Ja. Viņi zina, ka viņiem būs grūti ar casting komandu. Katra bumba, kas lidos kaut kā, tā būs mūsējā bumba. Man ir, tāds treneris bijis, kas ir iedevis visos spēlētājus, kas pie viņa spēlējuši tādu cīņas par nenormāli, ka tu cīnies līdz galam. Un spēlējot kopā ar jums, brāļiem, tas vēl jau vairāk, getiņā, vēl jau vairāk parādās. Ir gadījies spēlēt kaut kādās turnīros, vai pat amatieru līmenī, kad ir džeki atnāk vienkārši uzmētāt, kuriem nav interesi tur nokapāt līdz galam, tad ar tādiem cilvēkiem neinteresanti. Bet, ja savācās laba brigāde, kas, konkrēti arī jūs ar brāli, tur vienmēr bija kapiņš līdz galam, līdz pēdējiem, un jā, tu citreiz zaudē, citreiz vinē, bet tā sajūta tomēr ir pozitīvāks. Īstenībā man liekas, ka tagad gadiem ejot arī skatoties tās komandas, kā viņas ir, cik mainījusies un kā viņi veidojusies, tad, man liekas, tā firmzīme mūsējā vienmēr bijusi, kad ir nereāls cīņas spēks. Ja, lai arī nav tie skaļie uzvārdi, kaut kādi var būt, ja tur, kā citiem, tur LBL spēlētāji, viss un tā. Tad mums, vienmēr ir bijis tas cīņas spēks, kad var aiziet un var, negaidīt var ņemt un uz cīņas par tīri paņemt un uzvarēt daudz spēcīgāks pretinieks. Un, ja es aizēju un es skatos un redzu, ka čaļi tur tiešām grauž asfaltu, tad nav lielāks gandarījums tikai par to vien. Es izvēlējos spēlētājus, kas cīnās, kas kapā. Un tās īpašības pamanīju vienkārši spēlēt ar viņiem kaut kur ikdienā, basīt, turībā vēl kaut kur. Es redzēju, ka džeki kapā un viss man baigi svarīgi ir, lai tā kā es 100% sev atdodu uz laukumu, tā arī tie, kas man ir blakus. Un pēc tādiem principiem es arī izvēlējos spēlētājus. Visi tik līdz nekapā čau, vienkārši, bez nekādas domāšanas. Paldies par sadarbību. Es domāju, mēs esam pierādījuši, ka varam būt labi, ļoti labi, un ka pašam ir prieks un gandarījums spēlēt. Un es domāju, tikai ir jākapājas uz priekšu. Tas ir pats galvenais. Jā, es varu tikai pozitīvus vārdus teikt. Un, droši vien, liels paldies jāsaka Naurim Liepiņam, kurš vienmēr ar milzīgu entuziasmu un tādu pašadevu un cīņas par to visu pasākumu cīnījies, gan laukumā spēlējis, gan arī regulāri draftējis jaunus spēlētājus klāt un vācis to komandu un bīdījis uz priekšu. Šobrīd jau tā ir goda lieta pārstāvēt tieši Elvi, Baltic Casting Agency. Viss ir tādā līmenī, un tātad viss sanāk, ka viss, kas notika toreiz, notika uz labu, un es esmu šeit, un tas atbalsts un sadarbība ir
Es domāju, ka katra komanda tādu gribētu atbalstītāju kā Elva. Noteikti ļoti pozitīvs moments ir tas, kad tu jūti, kad Elvim pašam arī tas interesē, ka viņš nāk, teiksim, vēlu vakarā uz to pašu geto basketu, stāv pie tā laukuma, aplaudē, uzmundrina, jūt tev līdzi. Nav tā, ka viņš vienkārši ir, teiksim, nosponsorējis to pasākumu un vairāk viņam nekas neinteresē. Tas tiešām ir jūtams, ka viņam ar tas pie sirds turās. Tā kā liels paldies viņam, tas ļoti pozitīvi. Bet ejot gadiem, es saku, milzīgs prieks bija redzēt Elviju aktīvo iesaistīšanos tieši šajā iela basketbolā un gadu no gada rezultāts tikai aug un aug, un šobrīd, es domāju, tā ir tāda jau tas nosaukums ir līdzīgi, kā kādreiz bija tur Gulbens Buki 10 gadu atpakaļ, kas tur aktīvi spēlējas. Viņi gan saucās laikam savādāk tajā laikā, bet tas ir tāds savu veidu zīmols izveidojies tieši šajā iela basketbola vidē. Es nezinu, vai visi saprot, kas ir Baltic Casting Agency. Tas ir cits jautājums, bet jā, daudz darba un labs rezultāts šobrīd. Mēs esam tā kā casting aģentūra, tā ir tā kā mazliet reklāmas aģentūra, mazliet tā kā aktieru apvienība, modeļa aģentūra, tā kā viss kopā, bet principā skaitās tāds kā centrs, kur sanāk kopā gan visi profesionālie modeļi, gan aktieri, gan dejotāji, gan kaskadieri, gan sportisti. Un, teiksim, mēs esam tā kā viņu aģents un mēs viņus pārdodam visā pasaulē uz TV reklāmām, uz kino projektiem, fotoreklāmām, mūzikas klipiem, UTT, visur, kur vajag, teiksim, promo akcijām un tā tālāk. They gon' love me for my ambition. Dream a dream, though it's harder to live. They gon' love me for my ambition. Easy to dream a dream, though it's harder to